Neviena no pašvaldībām Latvijā šobrīd nav tik spiedīgos ekonomiskajos apstākļos kā Rēzekne, kas spiesti ņemt aizdevumus, lai pārvarētu finanšu krīzi. Viens no iemesliem ir ļoti liela piesardzība, aizņemoties un īstenojot lielos projektus. Kurzemes pašvaldībā saka, pieņemot lēmumus par kādu lielu projektu, avantūrām vietas nav. Turpina Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Pašvaldība budžeta izveidošanas laikā ir grūti prognozēt, kā tas pildīsies. Kuldīgas novadā izdevumu un ieņēmumu šogad plānoti 57,8 miljonu eiro. Taču neviena vien iecera jāīsteno aizņemoties, bet arī rūpīgi vērtējot, vai nu kā varēs atmaksāt. Vairākas projekts realizē ar aizņemtiem līdzekļiem, kā piemēram ceļus, ielas, kur kapitāls ieguldījums taisa un līdzīgi arī lielāks objekts. Šobrīd tas aizņēmums liekstnis ir ap 8-9%. 20 ir tas, ko drīkst. Sabalansēt visas vajadzības nav viegli, uzsver arī Saldus novadā. Ik gadu tiek meklēts, kā iekonomēt. Kredīta portfels šai pašvaldībā ir ap 10%. Galvenie izaicinājumi pašvaldību budžetiem šogad bija patēriņu cenu kāpums, vairāk bija jāatvēl arī sociālajai sfērai, pabalstiem un algām. Tāpat arī bijis komunālo maksājumu un aizņēmumu procentu likmju pieaugums. Ja mēs zinām, ka gadu iepriekš un atpakaļ, principā, nauda varētu teikt, praktiski bija pa velti aizņemšanās, tur bija 0, tur kredīta procenta. Šobrīd, protams, ka tā summa ir uzaugus, un, teiksim, mums pagājušo gadu tā arī bija 600 tūkstoši uz kredīta procentu nomaksu gadā. Ja, nu, tā ir ļoti būtiska summa, bet tas viss bija paredzams. Saldus novada atzīst, ka ar īpašu uzmanību vērtē aizņemties vai nē, jo tas var vēlāk būtiski ietekmēt pašvaldības spēju apmaksāt visus izdevumus. Kamēr mēs neredzēsim spēles beigas ar laimīgām beigām, ar iespēju tātad šo finansējumu dabūt un realizēt projektu, mēs neuzsāksim avantūru. Jo nav jau jēga uzsākt un pēc tam domāt, ko darīt. Ar saviem līdzekļiem lielos projektus realizēt nevar. Tieši lielā piesardzība ir tas, kāpēc citu pašvaldību ekonomisko situāciju nevar salīdzināt ar Rēzekni. Rēzeknes valstpilsētas pašvaldības gadījums ir atsevišķs gadījums. Šādi gadījumi ik pa laikam mēdz būt, bet tie tiešām ir tikai atsevišķi gadījumi. Jo pašvaldības savu budžetu plāno atbildīgi, pašvaldības ir dažādas ar dažādu attīstības un finansiālo situāciju. Protams, ja ieņēmuma sadaļa ir mazāka, sabalansēt budžetu ir grūtāk. Es tiešām nevaru tagad nosaukt nevienu pašvaldību, kur tā situācija būtu kritiska. Pašvaldībās uzsver, ka to ieņēmumus samazināja 2021. Gadā mainītā iedzīvotāja ienākuma nodokļu pārdale. Iepriekšējo 80% vietā pašvaldību budžeto šobrīd nonāk 75%, bet 25% valsts pamatbudžetā. Tomēr pašvaldībām uzliktie pienākumi pieauga. Latvijas pašvaldības savienībā uzsver, ka šo jautājumu aktualizēs arī sarunās ar Finanšu ministriju par nākamā gada budžetu. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.